Re, viss ēters ir te! Pēc valdības lēmuma, ka daudzām strādājušo grupām darbam būs nepieciešams Covid vakcinācijas vai pārslimošanas sertifikāts, interese par vakcināciju strauji pieaugusi. Vakar vakcīnas pirmo, otro vai trešo devu kopā saņēmuši 7958 cilvēku. Un tas ir lielākais vienā dienā sapotēto cilvēku skaits pēdējo nedēļu laikā. Bet šodien pie daudzām vakcinācijas vietām veidojās arī rindas. Noskaņojums gan rindās nav pārāk priecīgs, jo jāpotais, lai nezaudētu darbu un ienākumus. Turpin Aika Ince. Pie centrālās laboratorijas vakcinācijas punkta vienā no Rīgas lielveikaliem rinda šodien redzama visu laiku. Šeit pret Covid var vakcinēties gan iepriekš piesakoties, gan spontāni izstāvot dzīvo rindu. Šodien rindā stāv strādājošie. Cilvēki, kam ir darbs un bez sertifikāta to nāksies zaudēt. Emocijas nav patīkamas. Tauti ir nolikt uz ceļiem. Ņirgāšanās. Jums darba dēļ? Man vēl vakar jau zvanīja, bet tā kā vieni pītuliņi sāksies. Izvēles jau nav. Ja es nevakcinēšos, es nestrādāšu. Mums ir jāstrādā, jābaro bērni, jāmaksā hipotēku, tā kā. Vai jūs strādājat valsts vai pašvaldības? Jā, es strādāju valsts iestādē. Šitas viss, kas notiek, ir genocīds par tautu. Jā? Un ja valdība nevar savādāk, nu, es nezinu, kā to dēvēt. Tas ir genocīds, tā ir tautas masveida iznīcināšana. Jūs neusticaties tajai vakcīnai? Ne, nekādā gadījumā. Tikai tāpēc, lai varētu izdzīvot, ja, lai kaut kā varētu aiziet uz veikalu, lai varētu saglabāt darbu, jo mums jau stingri pateica, kad pazaudēs darbu, nu, līdz ar to jāvakcinējās un jāriskē. Kas ir jūsu sfēra, kur jūs strādājat? Slimnīca. Vairāk atzīst, ka strādā ar bērniem vai ārstniecības iestādēs, piemēram, veicot uzkopšanu. Es strādāju vakaros, man ar klientiem nav saskāri. Bet, nu, vakar jau zvanīja. Laikam jau pie apkopējām ķerās, kas vakarā strādā. Brīvprātīgi piespiedu vakcinēšanās, jo es personīgi neesmu pret to, es esmu pāri par to, lai visiem ir labi un lai tas nes labumu visiem, bet lai tas būtu brīvprātīgi. Man ir viena no tām prioritārajām grupām, kurām ir jābūt vakcinētiem, lai varētu strādāt, jo to darbu nevar veikt neklātienē. Vēl vairākiem rindā stāvētājiem dusmas aizdev arī tas, ka tagad rinda uz iepriekš negribēto poti ir tik gara. Aika Ince, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.